Tā, jā, es varu arī stāstīt. Paldies vispirms par uzaicinājumu padalīties ar manu pieredzi. Um, Sāku es strādāt attālināti laikā, kad klātienes konsultācijas bija ierobežotas, bet no manas pieredzes šobrīd tikai arvien vairāk tas ir kļuvis populāri. Cilvēki arī saprot, ka tas ir ērti un ne tikai tajos gadījumos, kad ir smagi pacienti, kas varbūt fiziski nevar tā kā nokļūt pie speciālista, bet arī tīri ērtuma ziņā cilvēki, kuri ir aizņemti, kuri paši sev ir salikuši grafiku tādu, ka nevar izrauties, un arī lielākoties cilvēki grib saņemt kaut kādas atbildes uzreiz. Un, protams, tas ir arī saprotami, jo viņi ir uztraukušies par savu veselību un kaut vai lai viņus tā kā nomierinātu un dotu kaut kādu atbildi. Un es varu teikt, ka jā, tas viss tā veiksmīgi ir arī, kā es redzu, kā tas ir arī sanācis, gan no pacienta puses, gan arī es pati varbūt, sākotnēji, protams, tas likās mazliet tā, dīvaini, jo es esmu pieradusi strādāt, protams, klātienē, gan ambulatoriju, strādāju privātās klīnikās, gan arī stacionārā dermatoloģijas nodaļā Rīgas Austrumu Kliniskās Universitātes slimnīcas ietvaros, un sākotnēji arī es jūtu, ka pacientiem bija tāda mazliet skeptiska noskaņa, vai tiešām var pilnvērtīgi to konsultāciju saņemt, un pēc tam gan viņi, gan arī es pats sapratu, ka viss kārtībā, ņemot vērā arī, varbūt par cik es stāstu par sevi, tad vairāk kā 15 gadus man ir pieredze, un līdz ar to noteikti daudzas lietas ir, tā kā jau skaidrs arī, kā mēs šobrīd tās konsultācijas organizējam, tātad pacients atsūta bildes, kas ir man vajadzīgas kvalitatīvi. Protams, es varu palūgt kādreiz pārfotografēt, bet tieši dermatoloģija, lai kā varbūt izklausītos dīvaini, bet ļoti veiksmīgi var gandrīz visos gadījumos arī attālināti nokonsultēt. Un ja ir nepieciešama papildus izmeklējumi, tad var nosūtīt pacientu konkrēti uz laboratoriju uz analīzēm no ādas vai uz laboratoriju asins analīzes, urīna analīzes vai jebkādas citas. Un tās situācijas ir visdažādākās un vienmēr var kaut ko palīdzēt. Tātad pacients varbūt grib saņemt sākotnēji tās rekomendācijas uz izmeklējumiem, un kas arī ir svarīgi, un tad, kad viņš ierodās klātienē, tad viņš, ja tas ir nepieciešams, jo to es izstāstīšu, kuros gadījumos ir noteikti vajadzīga klātienē, tad vismaz viņš jau ir nācis tā kā sagatavojies, lai nav jātērē laiks, tā kā vēl pēc tam, ka viņi nosūtīs uz tām analīzēm. Un būtībā, jā, visos gadījumos var palīdzēt, ko mēs noteikti skatāmies klātienē. Ja tieši par dermatoloģiju runājam, tad tie ir ādas veidojumi, gan labdabīgie, gan aizdomīgie, teiksim, dzimumzīmes, papilomas, seborreiskās keratozes, hemangiomas, jebkurš veidojums, tas mums ir jāskatās noteikti klātienē ar dermatoskopu. Tas ir mazs tāds aparāts mums lielā palielinājumā, tā kā mikroskops un speciāli apgaismojumā, un attālināti diagnozi nekad neliekam. Bet arī šajā gadījumā cilvēks ir vērsies, teiksim, ar jautājumu par ādas veidojumiem, un es viņam varu ieteikt, kur tieši griezties, lai viņam atkal nav jātērē laiks nonākot kaut kur, kur viņam nevar palīdzēt, jo runājot dermatoloģijā ir arī ļoti tāda šobrīd specializācija šaurāka. Ir daudz dermatologu, kas strādā tikai estētiskajā dermatoloģijā, dažādas procedūras sejai, injekcijas, un viņi, ja pacients nonāks pie šāda dermatologa, viņš to veidojumu tāpat viņam neoperēs, negriezīs, tad viņš būs vēl iztērējis laiku uz to konsultāciju. Bet es viņam varu vismaz pateikt, kur konkrēti griezties, un tad jau viņš var jau arī laika ziņā iekonomēt un iet uzreiz, kur viņam palīdzēs. Sākumā man likās, kas tā par konsultāciju, ka es tā kā nevaru viņam varbūt pati palīdzēt, bet pēc tam es sapratu, ka tā informācija arī ir ļoti noderīga, un kaut vai tā ir tā kā īsā tāda vizija, īsā konsultācija.
kur viņam sniedz rekomendāciju, kā rīkoties. Nu jā, tā kā būtībā es tikai varu teikt to, ka viss ir attīstījies un, manuprāt, ļoti veiksmīgi, un pacienti, jā, arī to tā kā ļoti, ļoti izmanto. Lāsma, paldies liels par stāstu. Jā, un es dodu vārdu varbūt Vitoldam, doktoram Vitoldam Matskevičam. Lūdzu, Vitold, mēs aicinām padalīties arī ar jūsu pieredzi. Jā, labdien visiem! Es paskatījos, ka mana sadarbība ar digitālo klīniku ir no decembra 2022. gada, tā kā 3 gadi. Nu, pašam liekas, ka ir uzkrāta jau diezgan pieredze šajā sadarbībā. Nu, no endokrinologa viedokļa, laikam vispirms gribētos pieminēt visbiežāko endokrīno patoloģiju, cukura diabēts. Un šajā sakarā, protams, ir individuālas pacientu pieteikšanās konsultācijas, bet ir arī no iestādēm bijušas, nu, kā jau te izskanēja, pārsvarā tas ir bijis no pansionātiem un vismaz pāris pansionāti no Talsu puses. Un tajā gadījumā arī tur ir pacients kameras priekšā, ārstam redzams, blakus sēž medmāsiņa ar dokumentāciju, tā kā var ārsts uzdot jautājumus gan pašam pacientam par pašsajūtu un kādus precizējošus jautājumus, bet blakus ar medicīnisko dokumentāciju jebkurā brīdī tiek noziņotas analīzes vai kādi izmeklējumi, tā kā ir šāda te komandas sadarbība. Un, ja ar insulīnu saistītu cukura diabētu, tad uzreiz var arī noskaidrot, ja tas ir pansionāta apstākļi, kādi konkrēti insulīni ir pieejami, ko ārsts var izvēlēties un pieskaņot, nevis ieteikt kaut ko un nezinām, vai tāds insulīns atradīsies. Tā kā uzreiz var šādus jautājumus atrisināt. Un, protams, ka arī ērtība, kā var saulaicīgi pacienta dokumentāciju pievienot digitālā klinikā. Un ārsts vai konkrēti gadījumā es varu iepriekš iepazīties, apskatīt, un tas ir diezgan nozīmīgi, ka var jau analīzes saulaicīgi redzēt, nevis tikai šajā paredzētajā online laikā. Līdz ar to pēc konsultācijas tātad ārsts izrakstā, sagatavo slēdzienu, kas e-pastā nonāk vai no pacientam vai šai iestādēji. Un tāpat jāatzīmē, ka var un arī praktizējam analīžu nozīmēšanu. Es saprotu, ka digitālā klinika pamatā sadarbojas ar Gulbja laboratoriju. Tātad centrāla. Pacienti var šajā laboratorijā iet un nodot nepieciešamās nozīmētās analīzes. Pie kam, kad es nosūtu savu nosūtījumu, analīžu pieteikumu, tad uzreiz atpakaļ man pienāk numurs, jeb kods no laboratorijas, kas apliecina, ar kādu ir reģistrēts laboratorijā. Šo numuru es varu savā slēdzienā pacientam noziņot, tas viņam dod papildus pārliecību, ka ja gadījumā kāda varbūt aizkavēšanās ar viņa analīžu paņemšanu, tad šis numurs uzreiz var parādīt, viegli atrast, kas ir bijis nozīmēts. Tāpat arī ārsts var receptes izrakstīt, un arī to daram un veicam, gan parastas, gan arī speciālās receptes kompensētiem medikamentiem. Teikt, certificēts speciālists ir tiesīgs tās izrakstīt. Un tad jau parasti, kad es redzu, ka šī recepte ir jau nonākusi aptieku tīklā, tad arī sūtu pacientam slēdzienu, kur arī pieminēts, ka jau recepte ir izrakstīta un var droši doties un medikamentu saņemt. Protams, arī citus izmeklējumus nozīmējam. Tātad, ja ir nepieciešams ultrasonografija vai ehokardio vai tirioloģijā mums ir tievās adatas funkcijas biopsija aizdomīgu mezglu gadījumā.
un tāpat arī datortomogrāfiskie un magnētiskie rezonanses izmeklējumi. Tos pacientam nosūtam un tālāk tos var izmantot. Tātad tas būtu par cukura diabētu. Jā, un parasti šie gadījumi no pansionātiem, tā kā šodien jau izskanēja, ir bijuši samērā steidzami, jo ir konstatēts pēkšņi liels ievērojams cukura paaugstinājums, un tur var ketoacidozes situācija tuvoties un apziņas traucējumi, tā ka būtībā divi varianti, vai nu tiešām vest uz slimnīcu stacionāru, vai ātra rīcība ar precīzu insulīna, teiksim, režīmu uzsākšanu. Tad otrā problēma pēc diabetoloģijas, var teikt, tireoloģija, bieži vairogdzedzera problēmas pacienti piesakās apspriest attālināti. Ne tikai apspriest, bet ārstēt. Jā. Un vairogdziedzera vai nu tā ir hipertireoze, vai bieži autoimūna slimība ar hipotireozi, un tad ir teikt, nepieciešami vairogdziedzera hormona papildinājumi. Atkal bieži vien pacienti jau pievieno izmeklējumus, tur tireotropais hormons T3, T4, kādreiz vajag vēl antivielas noteikt, to visu varam tātad pacientam rekomendēt. Un pilnīgi, šobrīd arī no Liepājas puses paciente, kurai pēc kāda laika viņa vēlas vēl atkārtoti precizēt, vai terapija norit precīzi, un viņas simptomus varam novērtēt un pilnīgi attālināti bez klātienes apmeklēšanas var ārstēt šādu vairogdziedzera patoloģiju. Un tad trešā grupā, tad varbūt citas nedaudz retākas, bet ļoti nozīmīgas endokrīnas patoloģijas. Tātad bija pieminēta arteriāla hipertenzija un ir speciāla grupa endokrīnas arteriālas hipertenzijas, jeb sekundāras. Tur var būt tātad aldosteronisms, tur var būt Kušinga sindroms, var būt feohromocitoma, var būt paratiroīdea patoloģija ar kalcija iesaisti. Ikdienā, tas ir tiešām endokrologam jāpiedomā un speciāli izmeklējumi, lai apstiprinātu, izslēgtu šādas patoloģijas. Un, protams, visu spektru varbūt pat neuzskaitīt, ir policistis-kolnītes sindroms sievietēm. Tad ir liela grupa ar palielināta svara problēmām, adipozitāti. Un tieši kā sagadīšanās šodien man ir paredzēta pievakarā konsultācija, kur mamma piesaka 14 gadus vecam bērnam, dēlam, kuram svars 140 kg. Un pieminēts, ka dietoloģiskie rekomendācijas vai ar dietologu pasākumi nav devuši rezultātu, un pieteikšanās pie bērnu endokrinologa pēc pusgada pieejama. Un jau, kā teikt, endokrinologam vispirms jau fonā pirmā doma, tūlīt jāskatās, vai nav tāds Kušinga sindroms, un tā var būt adenoma, tumors virsnierē vai hiperplāzija, kortizols jāsāk skatīties, un arī caur ekrānu var arī bieži vien paprasīt, lai parāda vēdera ādu, vai nav strijas, sarkanās, tipiskās Kušinga, tā ka uzreiz jau var teikt, pusceļā diagnoze vai novērtējums varētu būt. Tāpat arī par iepriekš minēto vairogdziedzeri arī caur ekrānu var redzēt, ir vai nav palielinājums struma, kā mēs sakam, un tā. Bet, tālāk jau tāpat ultrasonu novērtēšana. Un tad arī retāk ir hipofīzes patoloģija, tur tādas prolaktinomas un citas patoloģijas. Līdz ar to, kā teikt, šī pieredze ir diezgan pozitīva šai sadarbībā. Ir arī bijuši pieteikumi konsultācijas no ārzemēm, latviešu valodā runājoši pacienti no Lielbritānijas, Londonas, no Vācijas. Viens vīrietis piezvana, viņš esot šobrīd ASV, Teksasā un brauc ar auto un ir piestājis ceļa malā, jo viņam pienāca konsultācijas laiks.
un dzirdamība bija tik ideāla, it kā šis pacients atrastos te blakus kabinetā. Tas bija tāpat pārsteidzoši. Tā kā, jā, nu, arī ir bijis, var angļu valodā konsultēt, arī vācu valodā savu doktora darbu Austrijā, Zalcburgā izstrādāju. Tā kā, nu, bet, teiksim, tāda varbūt ārzemju pacientu izmantošana digitālā klinikā varētu būt varbūt arī nākotnes jautājums. Nu, liekas, ka būšu ieskicējis to tādu spektru, ar ko līdz šim sadarbībā ar digitālo kliniku ir iznācis endokrinologa jomā darboties. Paldies par uzmanību. Doktor, paldies. Es varbūt atļaušos vienu jautājumu uzdot. Pieminējāt, pieņemsim, sadarbību ar Liepājas slimnīcu. Nu, skatāmies tā kā mūsu, varbūt, Latvijas ietvaros. Jautājums, vai jūs pamanījāt varbūt kaut kādu ieguvumu vai rezultātu, ko novērtēja tieši pati Liepājas reģionālā slimnīcā? Ko viņi novērtēja tajos gadījumos, kad ir bijusi sadarbība? Varbūt tāda tieša atgriezeniskā saite man nav bijusi. Ja? Tas tad būtu jāapkopo vai arī jāieliek vēl kāda opcijas iespēja, ka pacients vai kāda klinika var atgriezeniski dot novērtējumu konkrētā ārstā. Bet būtībā tie pacienti, ar kuriem iznāk veltīt laiku, un to laiku kādreiz, jā, vesela stunda pat tiek veltīta, tā kā pacienti līdz šim iespējas pilnīgi apmierināti bijuši un vēršās arī atkārtotos konsultācijās, un vēl kādus tuvinieku radinieku ir arī caur šo kliniku izmantojuši. Tāda būtu mana atbilde. Paldies, doktori.